Daļa mana dzīves ir saistīta ar mākslu. Es esmu kaut kur starp vai visā kopumā mākslā, biznesā un izglītībā, kam visam vajadzētu kopā veidot tādu labas sabiedrības kopumu. Tā kā māksla ir klātesoša, izpildītāja mākslas, tā kā mēs organizējam Latvijas modes festivāls, kur ir klātesoša ne tikai mode, bet arī performances, projekcijas, kas ir modernās mākslas vienu tādām jau būtiskām sastāvdaļām. To mēs arī darām ikdienā, tad attiecīgi dizains, kas ir šeit apkārt jau tādā nedaudz komerciālākā formā, taču vēsturiski tas ir nācis no mākslas kā disciplīnas, un mēs nevēlamies, lai tas tiktu asociēts tikai un vienīgi ar mākslu, bet arī ar radošām industrijām. Jā, līdz ar to māksla ir būtiska mana dzīves sastāvdaļa, un es domāju, ka katram individam tai būtu jābūt nozīmīgai, varbūt mēs ikdienā par to nedomājam. Māksla dod ļoti daudz, es pat teiktu tā pārfrāzējot to jautājumu, pēdējā laikā cirkulē visu laiku mediju un sabiedriskā telpā, vai mākslai vajag telpu, vai modernai mākslai vajag telpu. Šķiet, ka tas jautājums ir tāds nepareizs, ka būtu jāuzdod otrs citādāks jautājums. Kāpēc mākslai nevajadzētu modernai mākslai savu telpu? Kas varētu būt tie par iemesliem, ko kā tas varētu man vai sabiedrībai minēt? Kāpēc to nevajag? Kāpēc mēs par to nedomājam, ka dziesmu svētkos paralēli ļoti klasiskai mūzikai, klasiskām dziesmām tiek izpildīti jauni iestudējumi, jaunus ievedumi. Ir tiek celtas koncertzāles, Rīgā vēl nav, bet ārpus Rīgas, kur sadzīvo ar vien vairāk šis tā kultūras vēsturiskais mantojums ar mūsdienu. Mēs to a priori tā intuitīvi saprotam ļoti daudzās jomās. Līdz ar to māksla nav nekāds izņēmums, tā ir sabiedrības būtiskā sastāvdaļa. Tā māksla šeit pastāv, ir kultūras, vēsturiskais mantojums, kas tiek izrādīts, kuram ir telpa. Un ir jābūt telpai arī dažādām mākslas formām noteikti mūsdien. Ja mēs runājam par 70 pēdējiem gadiem, vai tad tiešām 70 pēdējo gadu radītie darbi vai projekti vai dzīves performance nav pelnījuši to, ka viņām ir noteikti telpa, centrāla telpa, kurā mitināties. Katrā sabiedrībā, katrā tādā nobriedušā sabiedrībā, katrai nobriedušai valstī, salīdzinoši pārtikušai tādā labticības, labūtības, sabiedriskā attīstības ziņā, tai ir jābūt modernās mākslas muzejām. Nevis tikai tāpēc, lai tas būtu ķeksītim, bet lai tā tiešām būtu vieta, tāda diezgan centrāla vieta, kurā šai te dažādām modernās mākslas formām izpausties. Jo kāpēc māksla ir būtiska, kā viena no radošām disciplīnām, to, manuprāt, ļoti, ļoti labi ir sen jau pateicis Ričarda Florida, kad grāmatā kreatīva klasa, radošā klasa vai šķira, ka visām šīm mākslas izpausmēm ir būtiska loma jaunradas veicināšanā. Jaunrada mūsu valstī ir kā ēst nepieciešama. Par to tiek runāts visos strateģiskos dokumentos. Kā ekonomis var pateikt, jā, ekonomiskais izrāviens mums ir būtisks, taču ekonomiskais izrāviens bez labi attīstītas mākslas un tehnoloģijām un tās sinerģijas ar to nevar notikt, jo jaunrade a priori nāk ļoti lielā mērā no mākslas. Šī te modernā māksla, tā platforma ir atvērta. Jebkas multidisciplinārs var tikt saukts par modernās mākslas objektu. Tas var būt kustīgs puspabeigts ar cilvēku līdziesaisti. Līdz ar to šī brīdī, ja mēs runājam par moderno mākslas, tas, manuprāt, ir viss pateicīgākais veids, ka atvērt durvis pie sabiedrības, pie visiem sabiedrības slāņiem ar mākslu un sākt sarunu un dialogu. Tā ir būtiska sastāvdaļa modernā māksla, jo modernā māksla atšķirībā no kultūras un mākslas mantojuma vai jau no klasiskās mākslas žanra, kas ir vairāk statisks, modernā māksla un vizuālā māksla ir dzīva, atvērta un kas ir ļoti labi, ka tā ir interaktīva. Tur vienmēr pastāv iespēja lielā mērā līdzdarboties individam, kas nāk uz šo te vietu. Un tas ir būtiski. Tādā veidā tas viss aprit un sabiedrība kļūst labāka un dzīve šeit ir labāka.